trešais Gleba Žulaiko krekls nonācis pie Ukraiņa Maksima Derkeča, 79. Numurs, un viņš debitēs virstrika par trešo vietu cauri, bet šobrīd vēl Valmiera ar visiem atņemtiem 9 punktiem ir priekšā Autosa komanda. Mēģinājums kausam, tāpēc jau tagad redzam, ka piepildās fanu sektors, tur arī akadēmijas ir, un līdzjūtēju tajā sektoriņa ir vairāk nekā ierasts, plus arī šī ir... Kurš gadījums cilvēks, kurš varēja šobrīd kļūt par... Audas treneri, bet par to kļuva Zeļkovičs, ja kļūdās Auda, un Osogu izgainā viens pret vienu piespēlos pustukšiem, un protams, ka Jānis Ikaunieks, kurš tad cits, kurš tarp citu vēl var cīties pakaļ, arī Dojam, arī Ramirisam rezultatīvāk uzskatīts jau uzbrukumā, un tāls brīvs ir tiem stavārīši pa vārtiem sīt, un Dojā ar tavārišu nav bijuši. Būs Osogu, bet tomēr arī viņa apsīdz aizsākšanā atrā pārējā, atkal izskatās, ka aizmugrēja piespēle, bet apskrien Taivo un Dojā sītiens tukšos, un bumba ir vārtiem. Aizmugrē. Bet ar aizmugrē atkal jau trešā vai ceturtā. Līdz galam saskuņot Audē, nu jā, redzējām, apturēja īstenībā skrēja no Prenga, un Daniels Balodis bija tas cilvēks, kurš vistuvāk un viszemāk bija palicis, tagad redzam to atkārtojumā. Mums tālajā galā Derkeču vienlīdz skaista epizode, tāpēc to var arī baudīt, un tagad bauda skrējienu un plašumu Osogu. Osogu ieskatās soldākumā Ikaunieks vienai pieskrienās, viedris atvērā, skaistums tagad arī no otrdienu, tad jau. Būtu grūtāk ar šo atgriešanos, šo ceļojumu, un uzvar tie divi cīņā Osogu, uzskaņot pretī vārtiem Osogu, Osogu atkal gribēja dot piespēlu beigās uzsitē un atvairas zviedri, gan pret uzbrukumā. Trietā pret četriem RFS futbols, te Kuadio saņem bumbu brīvā zonā, Kuadio ne tik ātri dodas vārtu virzē, bet teicam piespēlē ritmā Osogu, Osogu pats tagad visu darīs ar purngalu, viņš izdara sitienu. Tikaunieks bumbu dāmu brīvs, te var pa labi iedot savaļniekam, var arī pats doties, Tikaunieks izvēlas pats. Meklē sitēnu iespēju atrod Zelenkovu, kas par šo vienu Dmitrijs Zelenkovs un... Vēl viena tādā skatāma epizode, kādu piespēli izpildīja. Jā, šis pirms jau šis sitiens, fantastisks raidījums. Viņš tev saistomīgi mazliet, bet varbūt arī nevar būt tiešām tāda sajūta. Tā vēlreiz skatāmies pārliknis, zeme pārliknis, iedomājies, bet RFS pretrieciens tribīnēs diezgan aktīvi, jo ik pa laikam kaut kādi notikumi ir sitiens par pārlikni no Zelenkovu, tagad tas Osogu teica, ka piespēlē Kuadio, bet vai nebija aizmugura. Glābs Viedris katrā ziņā, kā Rodziņš palicis lēja. Sitiens jau uz pārtraukumu, jo viena minūte ir piešķirta, tā viena minūte ir beigusies, tā kā tādā ziņā un doā. Arī neko nesagrēkoja, varbūt pat palīdzēja visiem spēles dalībniekiem. Un pirmais puslaiks ir beidzies, Jānis Ikaunieks vienīgi iegūtie vārti. Maņi, nav pārtraukumā, gan mēs jau tur sūtījām pirmajā puslaikā Elhādžu Manē uz rezervistu Suliņa, tomēr vēl iedot iespēju otrā puslaika sākumā Manē Zorans Zeļkovičs. Bez kontrole, līdz pat zviedrim bumba nonāk, Seveļos arī zem nopietna presinga, Aleksejs riskē un arī kļūdās Zelenkovs. Izlases divu centru pussargu sadarbība, bet pretējā komandu rindās Ikaunieks ar spēku, vēlreiz Krišāns Zviedris. Finālam Auds spēlētāja Ogunī iespēle, jo tu laba piespēle šeit uz malu, un man nevienai pieskarienā Tavareš centrējums, un šeit bīsti metas bumba pie Hrvoja. Hrvojas ar labo kāju, sities rikošēts, un atvara. Sezons pirmajā pusē arī bija ļoti spilgs pamanāms ar pāris rezultīvām darbībām. Šokārtiem bumbu tālā uz sitienu meklē, iet, krīt, prega izklopienā, pārkāpuma nav, bet bumba arī paliek Audas rīcībā. Iespēlē Sudlokma labi un Kaspar vārti! Tavareš un Ogunī, Kaspar sadarbību un 1-1! Viņi pārvēršas par tikai plusu 7. Plus vēl atcerēsimies, ka ir spēle pret RFS pret Rīga, bet tagad skatāmies atkārtojumu. Teicam, piespēle vārtu priekšā, Žigo Lipušķeks, tuvākais sedzējs, kurš nepagūst apturēt sitienu. Un rezultāts kļūst neizšķirts. Tavareš pa apakšu, laba piespēle. Un patiešām Ogunī. It kā Žigase. Tālā redz uzkāpis iespējams Derkačam. Tā cita sadrasmē. Ā, iepriekš. Vēl pirms tās prengas. Pa kā jūs esat Derkačam redzi? Jā. Bet arī jautājums, vai tā pēc tam jau nebija jau jauna epizode, jo tu zini šo noteikumu, ka ja tiek traktēts, ka jau pēc tam ir uzsākta pilnīgi cita epizode, tad neatgriežas pie tik tālām epizodēm. Jā, interesanti epizode. Starp citu, kad šodien skatījos var video, citīgi iedomājos, vai kādu reizi ir bijusi nepareiza spēlētāja personības identificēšana. Un vārti netiek ieskaitīti, tiek fiksēts pārkāpums, ja parādāmas trienums zoku. Māla atkal Hrvojs. Gunī. Krasa bumbu Klementa, Ogunī nedalās, spēlē atpakaļ Bosančiča. Bosančiča piespēle uz priekšu, Tavareš vienā pieskārienā, Koste notiek te bumbu vārtos, un šoreiz es esmu pārliecināts, vai par 90% pārliecināts, ka vārtus ieskaitīs, jo atkārtot sitiens aizmugure te nevarēja būt, un atkal tas ir šķiet, ka Ogunī, cilvēks, kuram
pirmajā reizē atņēma gūtos vārtus, jo no vārtu priekšas pirmais sitiens atvairīts no Ondoa, Ondoa parāda varoņu darbu, bet atkārtotā sitiena brīdī RFS aizsargi noguļ un pelnīts izlīdzinājumu. Treneriem arī izskatās, ka Dino Šerometam dzeltenā kārtība, viņam bija arī iepriekš sarkanā kārtība, izskatās, ka tagad arī būs sarkanā kārtība Dino. Jā, gan Šeremets, gan Zorans Zeļkovičs. Laukumu atstāja piemānītu šādā veidā, domā Markīvis, tad uz kreiso malu bumbu nogārāt. Tavāreš uz priekšu, Taivo, Taivo sodākumā, Taivo cīņā ar balodi, Taivo, Taivo! 2-1! Saturekmans Taivo! Auda beidzot dara to, ko no šīs komandas zaudējumam Zelenkovs. Viņam pietrūka to dažu centimetru tajā tālsitienā. 100. Minūte sākas un 100. Minūtē iesākoties. Tā ir pēdējā. Viss. Auda uzvar pirmoreiz vēsturē virsnīgā. Auda pieveic RFS ar 2-1 atspēlēties maču gaitā.